Priekuļu novads Lobēlīju mājas Niniera ezera krastā ir pirmā vieta Latvijā, kur 2015. Gadā tika uzbūvēta dzīvojamā māja kokos. Šodien tādas te jau ir divas. Valaiņu ģimenei šī ideja radās skatoties amerikāņu televīzijas pārraidi. Šis projekts tā kā bija izaicinājums gan kā būvinženierim, gan kā hobijam, jo man patīk strādāt ar kokiem. Līdz ar to tas viss tapa ar draugu un pašu roku palīdzībām. Mums komandēra arborists, izrunājoties visus plusus mīnusus, izvēlējamies amerikāņu pieredzi, jo viņiem tiek vismazāk bojāts koks ar šo stiprinājumu veidu un arī var uzlikt vislielākās slodzes uz tādiem stiprinājumiem. Brauca draugi, veda ārzemju viesus, prasīja, kāpēc mēs neļaujam viņiem atpūsties. Un tad mājai radās doma mainīt nodarbošanos un taisīt turismu, bet šis turismas bišķiņ savādāk, viņš nav kā parastie kempingi, tie ir enerģētiska atpūta. Kamēr Valdis ar dēliem būvēja konstrukcijas, māja strādāja pie namiņa interjera. Interjers ir krāsojums, viss ir roku darbs, varētu teikt, viss mūsu pašu veidots. Gultu arī gatavoja mans vīrs pēc manas skices. Un arī šīs mēbeles, visas tās ir pašu roku darbs, tāds Provences stils. Šobrīd attīstītais turisma virziens māja kokos ir kļuvusi par lielisku un ļoti pieprasītu naktsmītni. Ne tikai vasarā, bet arī ziemā. Te ir nakšņojuši jau 180 turisti no 20 dažādām pasaules valstīm, un šis skaitlis nemitīgi pieaug. Ir aizņemts visas brīvdienas jau 3 mēneši atpakaļ, un darbdienas arī vasara jau ir man rezervēta. Uzskatu, ka šeit Latvijā mēs paši nespējam to novērtēt, cik mums ir skaista daba. Mums ir 4 gada laiki. Tos mēs visus varam izbaudīt. Tās ir dažādās krāsas, tās ir dažādās aktivitātes. Un līdz ar to tas piedāvājums ir, varētu teikt, ļoti plašs. Un tas viss interesē visus cilvēkus pasaulē. Tas tikai attīstīsies un cilvēki grib meklēt vietas, kur ir klusi, mierīgi, kur ir tīrs gaiss, kur ir tīri ūdeņi vēl. Un kur ne citur, jo tas ir tikai Latvijā. Vidzeme, ceļš ved augšup!